Atzīmējot Baltijas valsts simtgadu, Doma laukumā ir apskatāms Tallinas un viņas fotogrāfiju izstāde. Tai dots nosaukums toreiz un tagad. Tā ir īstenota kā projekts Baltijas valstu simtgadas svinības, Rīgas un sadraudzības pilsētu Viļņas un Tallinas koprojekts. Kopā ar viesiem no Igaunijas un izstādes veidotājiem ar to Doma laukumā iepazinās kolēģi Ilze Strēnga. Fotogrāfija izstādes toreiz un tagad kurators, fotogrāfs Ilmārs Znotiņš izliekumā cauri ekspozīcijai Doma laukumā un sarunu iesāku jokojot. Mums trīs Baltijas valstis vieno būtiskais Baltijas klimats. Straujo karstumu vilni nomainīs pavasara drēgnums ar lietu. Bet mūs sasilda visu trīs valstu simtgads vēsturi. Doma laukumā aplūkojami Tallinas un Viļņas fotogrāfu stāsti par savām pilsētām. Kādi mēs bijām pirms 100 gadiem, pirms 25 gadiem, kā mēs esam nonākuši šeit, jo cilvēks jau ir, viņa sākums ir pagātnē un turpinājums ir nākotnē. Tā kā mēs paskatāmies atpakaļ un dodamies uz priekšu. Izstāde ir Rīgas un sadraudzības pilsēta Viļņas un Tallinas koprojekts. Tallina fotogrāfijās rādīta kontrastā no arhīva vispirms izceļot vēsturiskas fotogrāfijas. Vecpilsētā vēl ar vien ir tās pašas ielas, tās pašas cēkas. Vienīgi zirgu vietā brauc automašīnas. About this exhibition, I think it's for many people. Šajā izstādē cilvēkiem būs interesanti vērot, kā mainījušās mūsu pilsētas 100 un pēdējos 25 gados. Skaties senajā fotogrāfijā un var rekonstruēt šo vietu. Mūsu kopīgā triju pilsētu – Tallinas, Viļņas un Rīgas sadarbība – ir lieliska pieredze, kā veidot kopīgus projektus, un tas cilvēks dara stiprākus un vienotākus. Rīga savu fotostāstu toreiz un tagad vēl veido. Pirmie to mājā redzēs sadraudzības pilsētā Bordo, tad augstā Rīgas svētkos pie mums Origo laukumā. Tad izstāde ceļos uz Tallinu un Viļņu. Man arī uzrunāja Lietuvas izstādi, jo es pati biju aizbraukusi uz Kauņu tieši simtgadas svinībās. Un tiešām cilvēki bija tik priecīgi, ja katram lietuvietim bija kaut kas no savas valsts simbolikas. Pat suņuki bija ar matu lentēm, nerunājot par bērniem un vecmāmiņām un pārējiem. Izstāde toreiz un tagad ir skatām Doma laukumā bez maksas 24 stundas diennaktī. Vakarā un naktī ekspozīcija tiek apgaismota. Šis ir viens no projektiem, kas Rīgā būs sadarbībā ar sadraudzības pilsētu galvas pilsētām. Rīgas svētku laikā būs arī mūsu orķestru koncerts Bef kultūras pilī. Un vasarā rīdziniekus iepriecēs īpašās puķu dobas, kur būs gan Lietuvas, gan Igaunijas krāsas. Man patiešām ir prieks, jo kādreiz ir tā saka, vienmēr ar kaimiņiem ir mazliet sarežģītas attiecības, it kā ļoti tuvu mēs esam, bet tomēr tā kā tādi atturīgi. Un šis nu ir laiks, kad mēs kaut kā esam sajutuši to savu kopību. Ekspozīcija Doma laukumā aplūkojam līdz 27. aprīlī. Ilze Strenga, Ņikita Aļksejevas, Latvijas televīzija.